Es neesmu parasts psihologs, un es cilvēkiem nedodu padomus un necenšos viņus mierināt. Tas, ko daru es darbā ar klientiem, sākumā konsultācijas laikā es viņiem palīdzu saprast, kur viņi patiesībā šobrīd ir savā dzīvē, kādi ir tie viņu zemapziņā esošie iemesli, kāpēc viņi tur šobrīd vēl joprojām ir. Runājam par to, kur cilvēks vēlas nokļūt. Tad es parādu, kāpēc cilvēks nespēja būt tur, kur viņš grib būt. Ja cilvēks pieņem lēmumu, ka viņš tiešām vēlas beidzot atrisināt sev zemapziņā esošās traumas, tad cilvēkam ir iespēja doties tālāk terapijā. Un diagnostikas konsultācijas laikā es cilvēkam pasaku, cik ilgs būs terapijas process, un tas neilgs gadus. Tas nav nenoteikts. Tur nav tā, ka tev gadiem ilgi ir jānāk pie manis. Tur nav tā, ka gadiem ilgi mēs pa bišķiņam uzlabosim, bišķiņam parunāsim par tavām problēmām un palīdzēšu tev saprast par to, ka tev jau ir ok, tas, kā tu dzīvo, tas ir normāli, tā ir lielākai daļai. Tas nav tas, ko es daru ar saviem klientiem terapijā. Ja tu izvēlēsies nākt un risināt savas dziļās traumas terapijā, tad pirmkārt es dodu garantētu rezultātu, ka tu tiešām to sasniegsi. Otrkārt, es dodu konkrētu laiku, cik ilgā laikā tas tiks sasniegts. Un treškārt, visi cilvēki, kuri iet terapijā un to pabeidz līdz galam, tie sasniedz rezultātu.